Labdien! Paldies par pieteikumu. Tātad, kā jau minēja, šis ir Sadalas tīkla organizētās inovāciju konferences diskusiju trešais panelis datos balstīta viedā enerģētika, kuru vadīšu es, tātad, kā jau minēja, Inters Krops, un diskusijā ar mani piedalīsies tātad valsts nekustamie īpašumi enerģijas pārvaldības vadītāja Līna Kola. Labdien! Sadalas tīklas regulācijas lietu vadītājs Dzintars Kauliņš. Labdien. Data Mining Solution valdes priekšsēdētājs Jānis Šipkovs. Sveicināts. Un Varam informācijas sabiedrības attīstības departamenta direktors Gatis Ozols. Sveicināts. Teik. Nu, nevienam tas vairs neizraisa izbrīnu. Es domāju, dati pasaulē tiek ģenerēti milzīgā apjomā. Ja, kā minēts jau, man liekas, daudz, kur ir tad, tie katru nākamo gadu teju divkāršojā salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu. Un datu ģenerēšana, protams, jau ir nu, teju neaizstājami ikdienas katra biznesa jau sastāvdaļa. Nu, starptautiskās datu korporācija prognozē, ka līdz 2025. Gadam kopā pasaulē būs saģenerēti apmēram teju 175 zetabaiti datu kopumā. Ja? Un, lai to vispār ciparu varētu saprast, cik tas daudz ir, tad apmēram ir uztaisīts tā, ka lai viņus mēģinātu lejuplādēt, ir vajadzīgs apmēram pie vidējā interneta ātruma, kāda mums šobrīd ir, 1,8 miljardi gadu. Tad piemetu pie Latvijas apstākļiem tas gan notikt nedaudz ātrāk, apmēram 184 miljoni gadi, bet tāpatās ļoti daudz. Neiedomājams cipars tātad. Nu, Anna, tad ko ar tiem datiem darīt? Nu, piemēram, Netflix ja, šos datus izmanto, lielos datus izmanto, un uz tā pamata ir spējis ietaupīt katru gadu, piemēram, 1 miljārdu ASV dolāru, ja, kā viņi paši saka. Protams, arī enerģētikā mums ir savi izaicinājumi. Naftas un gāzes ieguves izmaksas pieaug, protams, ja, arī neredzi politiskais stāvoklis apgrūtina jaunu nu, teiksim, atradņu iegūšanu. Un tātad attiecīgi, protams, arī lai optimizētu savus biznesus, arī enerģētikas nozares nu, tā kā mēģina un pievēršas datiem. Piemēram, Royal Dutch Shell, lai samazinātu naftas surbuma izmaksas, ir izstrādājis uz datiem balstītu naftas atradni. Ja? Tātad, nu, pietiek par pasauli, tad varbūt tās šajā diskusijā mēs iesim uz Latvijas varbūt tās mērogu un mēģināsim saprast varbūt tās kādus urbumus ja, digitālos mēs varam veikt Latvijā un Latvijas energokompānijās un vai tādi vispār mums šeit ir. Nu, tad pirmais jautājums tad varētu varbūt vispārējais sākumā iesilbošais būt, vai Latvijas energouzņēmumi vispār ir lielie dati ja, un tad kādi tie ir, ja viņi ir. Varētu tad šo jautājumu Jānim uzdot. Jā, tā tad dati ir Latvijā un patiesībā viņi jau ir pieejami 10 gadus un pat vairāk. Un kas mums kā lietotājiem ir jāsaprot, ka šie te dati atšķirībā no mums ierastajiem sociālajiem tīkliem vai no kaut kā tamlīdzīga, tomēr ir īsta informācija, fiziska informācija no dzīves, no reāliem skaitītājiem. Un tur apakšā ir veseli dienesti un šausmīgi daudz inženieri, kas rūpējās par šo datu plūsmu, ja, kaut vai tas pats sadalas tīklu viedais skaitītājs. Ja, tas nav tik vienkārši. Un mēs lietotāji šobrīd pārsvarā grēkojam, neizmantojot šo informāciju. Ja, tad šos te datus uztur, pa viņiem maksā, par viņiem rūpējās. Apakšā ir vesela industrija, un mans darbs ir izmantot šos te datus, vērst viņus interesantā veidā, parādīt klientiem, no viņiem lobīt ārā noderīgu informāciju. Nu, tātad es saprotu, kad ir ja? Potenciāls. Tātad ir gan siltums ir. Okay. Un sadals tīklus. Jā. Šobrīd mums ir tiešām cepur nost. Pirmrindnieks, janvārī palaistais datu pakalpojums ir liels pienesums. Brīnišķīgi, jā. Ok, tad skaidrs, tad potenciāls es saprotu, kad ir. Nu, tad varbūt skatoties tādā nākotnē, nedaudz perspektīvā un ņemot vērā arī mūsu 30. Gada mērķus,
kas ir CO2 samazinājums, atjaunojamā energoresursu palielinājums, ja, un arī energoefektivitāte. Tad jautājums, vai enerģijas dati var būt resursi, lai šos mērķus sasniegtu. Ja, un cik liela tad potenciāli varētu būt arī to datu nozīme šo mērķu sasniegšanā. To jautājumu es tad varētu uzdot mūsu ministrijas pārstāvjiem, Gatim. Jā. Viennozīmīgi datu loma ir būtiska, jo uz datiem balstās lēmumu pieņemšana dažādi. Un ja mēs skatāmies, sadarbības emisijas, nu, tas mērķis uz 30. Gadu mums ir samazinājums par 55%, tas ir, un šobrīd tieši tā digitālie aspekti, digitālās tehnoloģijas dati tiek uzskatīti arī par vieniem no tiem būtiskiem instrumentiem, ar kuru mēs varam panākt šo siltumnīcas emisijas samazinājumu. Un, ja mēs skatāmies Latvijas situāciju, tad Latvijā tieši enerģētikas joma ir tā, kas ražo nu, procentuāli lielāko daļu no šiem te CO2 izmešiem. Tad nākamā ir transporta joma, pēc tam nāk lauksaimniecība. Ja. Visās šajās jomās nu, datiem, datu, teiksim, kvalitīvu izmantošanu var būtiski gan optimizēt to, kādā veidā mēs organizējam šo te, nu, datu vai nu, resursu izmantošanu, efektivitāti, gan arī, kas manuprāt ir būtiski, mēs skatāmies nu, tās taktikas, kādā veidā samazināt šo te, nu, klimata ietekmi, tur tie virzieni ir divi, viens ir tādi tiešā ietekme, kad mēs samazinām, ieviešam efektīvākas tehnoloģijas, efektīvāk izmantojam resursus, nu, tie ir tajā tehniskajā bāzē, un tur dati ir svarīgi, lai mēs varētu pārvaldīt savu no šo te tīklus, lai mēs varētu enerģijas tīklus pārvaldīt enerģijas izmantošanu. Un otrs ir tādi netiešie instrumenti, kas saistīti tieši ar to, kā mēs mainām paradumus un kultūru, kā mēs izmantojam elektroenerģiju. Tas saistībā vairāk ar iedzīvotāju to, teiksim, nu, to tiem paradumu maiņu. Un arī šeit ir, manuprāt, dots būtisks tas aspekts, kā to var mainīt šos paradumus caur šiem datiem, jo mēs redzam, kad nu, pēc pieredzes, kad ja iedzīvotāji redz, cik daudz enerģiju un kādā veidā viņi patērē, tad viņi būtiski samazina šos enerģijas nu, nekvalitatīvo, neproduktīvo izmantošanu. Bija pētījumi pat līdz pat 20%, ka tas enerģijas ietaupījums rodās. Ja. Tā kā tie ir tādi virzieni, kuros noteikti datiem ir liela nozīme, un ja mēs skatāmies arī nu, tieši šajā nu, otrajā sektorā, kas ir transports, tur noteikti tā ir mobilitāte, un šo datu pieejamība attiecībā uz pilsētām, kādā veidā pilsētas izmanto šos datus, lai efektīvāk organizētu gan elektroenerģijas izmantošanu, gan arī transporta plūsmas. Tā kā, jā, nu šis ir katrā ziņā viens no atslēgas, nu, manuprāt, instrumentiem, caur kuriem to ir iespējams panākt. Ok, jā, paldies par atbildi. Tātad mēs pilnīgi noteikti, rezumējot, varam šos datus, tātad tas ir resurss. Tas pilnīgi noteikti ir resursi, lai šo mērķus varētu sasniegt. Tātad, ja? Jā. Jā, labi, tad nākamais jautājums varētu būt, kā jūsu organizācija, un tas varbūt tās varētu būt abu gan no ministrijas, gan no valsts puses, gan no sadalstīkla puses, tad šīs organizācijas, ko mēs varētu dot, un kas tā ir nepieciešams, lai enerģijas dati palīdzētu šos mērķus sasniegt. Tad papildus tam, ka viņi ir šis resurs, tad ko mēs vēl varam darīt, lai šie mērķi tiešām nu, efektīvāk mēs pie viņiem nonāktu. Varbūt tās Dintram varētu jautājumi. Jā, paldies. Pilnīgi piekrītu. Šobrīd teiktajām par to, ka dati ir ārkārtīgi svarīgi. Enerģētikas sektors ir kritiski svarīgs, lai mēs sasniegtu klimata mērķus. Un lai mēs varētu pieņemt datos pamatotus saprātīgus lēmumus, mums ir jāprot šie dati izmantot. Un tas, protams, ir viens izaicinājums. Nu, mums kā valstī, jo mēs diezgan bieži tomēr pieņemam intuitīvus lēmumus un vēl neesam iemācījušies šos datus pareizi izmantot. Tas ir viens veids, kā šos datus, kas sadalst tīkla rīcībā ir, varētu izmantot. Otrs veids noteikti ir izmantot šos datus lietotāju līmenī, tātad uzņēmumi vai mājasaimniecības var pielāgot savu patēriņu, savu uzvedību atbilstoši tirgus situācijai pēc cenām vai atbilstoši infrastruktūras vajadzībai palielinot vai samazinot savu patēriņu. Tātad nu jau ir divi dažādi šie te virzieni, kur šie dati varētu būt izmantojami. Tas, kas manuprāt ir vēl papildus būtiski uzsverams, īpaši skatoties tādā politikas plānošanas kontekstā, ir skaidri signāli attiecībā uz datu turētājiem un
tirgus spēlētājiem par to, kādas būs datu vajadzības vēl pēc 5 gadiem. Jo, lai mēs šos jēlos datus, ko mēs iegūstam no skaitītājiem, pārveidotu citiem uztveramā veidā, citiem izmantojamā veidā, lai tirgus spētu radīt pakalpojumus, kas pēc tam ir nepieciešami lietotājiem, ir vajadzīgi lieli resursi gan laikā, gan finansēs. Tātad, lai mēs varētu šos te datus piedāvāt tādā griezumā, kā politikas veidotāji to uzskata par nepieciešamu, ir nepieciešams pietiekami liels un dārgs process, bet mēs to varam izdarīt. Un mēs jau esam diezgan daudz to izdarījuši. Un tas, ko mēs redzam tuvākajos gados, ka šīs te vajadzības būs vēl lielākas. Ja mēs runājam par tādām inovatīvām lietām, kā agregēšana vai kā enerģijas kopienas, tad skaidrs, ka šiem datiem būs jāplūs daudz dažādos virzienos. Un droši vien tas, kas ir svarīgi arī veidojot politiku, ir arī būt pieticīgiem nedaudz un nemēģināt pateikt, ka datu piegādātājiem ir jāiedot pilnīgi viss no A līdz Z, tieši tāpēc, ka šo te datu apstrāde ir pieteikami dārgs process. Mums ir ārkārtīgi svarīgi, lai politikas veidotāji un datu turētāji un tirgus kopumā laicīgi runātu par to, kas mums būs vajadzīgs pēc 5 gadiem un izvēlētos, tos pasākumus, kuros tiešām mums ir vērts investēt. Un ja mēs to šodien spējam izdarīt, tad mēs spēsim investēt mums pieejamos ierobežotos resursus, sagatavot datus, kas būs vajadzīgi pēc 3-5 gadiem, un tādējādi dot nozīmīgu ieguldījumu šo mērķu sasniegšanā. Mēs varam kļūt arī par tādiem pirmrindniekiem Baltijas reģionā, ja mēs apsteigtu lietuviešus un igauņus un izdomātu kādu risinājumu, ko pēc tam mēs varētu arī nopārdot. Jā, paldies par atbildi. Es gan gribētu paturpināt, tad es saklausu šeit arī komunikācijas tātad nepieciešamību kaut kādā jaunā varbūt līmenī. Varbūt, jā, Gads varbūt var papildināt, tad kas no jūsu puses šķiet varbūt ir nepieciešams, lai šo saikni padarītu vēl ciešāku vai gribētu teikt digitālāku vai ātrāku. Nu, viena tā lieta noteikti, kas iezīmējās, ir, ka nu, mēs kā neksim, valsts vai lielie uzņēmumi noteikti nevaram būt tie, kas nu, radīs tos gala lietojumus visus un tās dažādās iespējas, kā tik tos datus varētu apstrādāt. Mums ir jārūpējis par to, lai tie dati būtu, lai viņi būtu kvalitatīvi. Un tad ir jāveido šī te, nu, tā kā kopienu vai apkārt šis te ekosistēma ar tiem, kas šos datus izmanto un viņus var pārvērst kaut kādos lieliskos produktos pakalpojumos, kā nu, kolēģis minēja jau šobrīd, jā, tur uzņēmums darbojās specifiskā jomā. Un tur ir nu, nepieciešami jau šādu pasākumu kā šis vai vēl citu veidu, kur tieši nāk kopā šīs puses ar pieprasījumu un tās puses, kas var nodrošināt. Un tā es arī sadzirdu, kad mēs ikā esam nu, enerģētikas forumā, bet nu, kad kāds liels enerģētikas uzņēmums vai jebkārši liels uzņēmums mūsdienās ir arī nu, būtisks tāds nu, datu uzņēmums, ja, bez maz vai IT uzņēmums, kuram ir jānodrošina, šie tie dati kā īstenībā viens no pamatdarbības virzieniem, lai varētu kvalitīvi veidot tālāk savu darbību. Tā kā manuprāt, jā, ka būtiski ir veidot tās kopienas, kur nāk tas pieprasījums pasūtītājs. Un otra lieta, šobrīd, nu, varbūt man personīgi tā saskara mazāk bijusi, bet ka redz, kad ir šie tie datu pieejamība, bet jautājums, vai mēs attīsam šīs tie analītikas spējas un iespējas viņus apstrādāt, izmantot un kaut kādu jau, teiksim, dabūt arī nu, ārā nu, teiksim, to informāciju no tiem datiem, jā, ne tikai viņus nu, darīt par pieejamiem. Jā, nu, paldies, tad mēs jau tā kā pārējām nedaudz pie klientiem jau saklausu, jā, un tad varbūt tad jautājums ir, tad kādus datus no sadalas tīkla sagaida potenciālie tie mūsu gan esošie, gan varbūt arī jaunie potenciālie klienti un sadarbības partneri. Varbūt ar Līnu varētu sākt, varbūt, jā. Jā, droši vien iezīmēšu tādas divas puses. Pirmkārt ir tas, kad dati ir pieejami, uz datiem mēs varam balstīt savas darbības, un arī VNI jau šajā perspektīvā ir gājusi uz priekšu un pieņēmis lēmumus bieži vien tiešām balstoties uz datiem. Tas, ko kolēģi arī iezīmē, kas varbūt ir tā lielā problemātika, ir tas, ka viena lieta ir, kad mums ir šie dati, otra lieta ir šo datu interpretācija. Un pārāk liels varbūt tas apjoms un kaut kāda arī tāda neizpratne var radīt, ja pārāk liels šis datu apjoms un neprecīzs atspoguļojums. Līdz ar to ir jādomā arī par šiem risinājumiem,
kas sniedz to skatījumu, lai mēs varētu pieņemt kaut kādus lēmumus. Un tas, ar ko mēs sastopamies, kad dati ir kļūst aizvien pieejamāki, bet šie risinājumi ir komplicēti, ir dažādi, un arī ir jautājums par datu savienojamību. Ja mēs paņemam kādu vienu pakalpojumu, tas mums atspoguļo tikai vienu pusi. Ja mēs paņemam atkal kaut kādu citu pakalpojumu sniedzēju, tur atkal ar savi algoritmi, kā ar to visu darboties. Jā, mums varbūt ir radies kaut kāds veiksmīgs risinājums, kur mēs apvienojam vienā rīkā, skatoties gan elektroenerģijas datus, gan siltumpatēriņa datus. Līdz ar to mēs uzreiz jau kopēji redzam mūsu specifisko ēku uz šo te darbības sinerģiju. Varam izskaust kaut kādas lietas, kur ir nepamatoti patēriņi iekārtām. Tā ir viena puse, otra puse, ko mēs aktīvi pielietojam, tas ir skatāmies šīs savas jaudas un skatāmies pieslēgumu jaudas. Tas, kas bieži varbūt izskan sabiedrībā un arī no uzņēmumiem, ko mēs dzirdam, kad jā, šis sadalas tīklu tarifs ir sarežģīts, ir dārgs, tajāpat laikā daudzi uztur šīs nepamatotās pieslēgumu jaudas, un tas, ko mēs esam paši darījuši, mēs pakāpeniski ejam, skatāmies, kur mēs šīs jaudas varbūt varam samazināt. Un jau šobrīd divu gadu laikā pētot objektus un izvēloties, tā teikt, pareizo ievadu jaudu, mēs jau esam savus gada izdevumus samazinājuši par 190 tūkstošiem eiro gadā. Ja? Tā kā es mudinu arī uzņēmumus domāt līdzi un netaupīt varbūt tās jaudas kaut kādām nākotnes perspektīvām, kuras nu, padomājot līdzi, kad tas atrisināsies un kad tas būs. Mm-hmm. Tā kā lēmumi ir jāpieņem jau uz savu šī brīža patēriņu, skatoties arī no energoefektivitātes perspektīvas, kad varbūt arī tas patēriņš samazināsies kādā brīdī. Ja. Nu, tātad datu pieejamības gan vienkāršībai, ja tā es saprotu, ir jābūt viņiem pieejamiem. Varbūt par to pieejamību runājot, tad noteikti gan jau arī viņu tuvu reālā laika. Es tā saprotu, un teiksim, informācijas plūsmas ātruma pieejamībai noteikti ir nozīme. Noteikti, ja. Un varbūt nedaudz tāds produktīvs jautājums, vai tiem ir jābūt arī bezmaksas tiem datiem pieejamiem. Jūsu viedoklis varbūt, jā, jūs varat izteikt. Es varu piemitināt to, ka bezmaksas tas nekad nebūs un nav iespējams, jo, kā jau es minēju, tie ir fiziskas pasaules dati un tas ir dzīvē jānolasa kaut kas un jāpārraida šī informācija un infrastruktūra jāuztur. Un tas jau viss darbojās, bet no otras puses mums ir tad parastais lietotājs, kuram patiesībā ir dziļi viena alga. Ja, tas pats valsts nekustamie īpašumi ir mūsu klients, viņi lieto mūsu datu platformu, kā jau Līna minēja, tur apvienota elektrība, gāze, siltums, bet tas gala cilvēks, kurš ietekmē šo te patēriņu, viņš jau ir tas ierēdnis, kurš sēž savā birojā, ja? Un viņš ir tas, kurš slēdz iekšā ārā kaut kādus patērētājus. Ja? Un šī ir galvenā tāda mūsu arī ikdienas darbības tāds grūtākais moments, ka datus jau mēs varam atspoguļot, mēs varam novērtēt arī darbības, ja? Mm-hmm. Kad kāds cilvēks ir atnācis, kaut ko paregulējis, pieregulējis un patēriņš kļūst mazāks vai lielāks, bet mums trūkst šī informācija par šiem te darbiem. Ja? Mums ir pieslēgta šobrīd sistēmā simtiem skolas, un mēs ideāli redzam, kas notiek sestdien, svētdien un tā tālāk. Bet klientam ir jāspēj pateikt gan mums, gan viņu servisa organizācijām kaut vai darba laiks. Ja? No cikiem līdz cikiem es šobrīd strādāju. Tā pati, pieņemsim, to jau pēc patēriņa, vai tu nevar redzēt? Ne? Mēs redzam, tieši tā mēs redzam. Ja, bet mēs nevaram novērtēt, vai sestdien, svētdien tur ir vajadzīga apkura vai nav. Mēs šobrīd redzam, tur izglītības ministrija. Sestdien, svētdien elektrības patēriņš ir lejā, siltumpatēriņš neiet lejā. Tātad tam ir iemesli, nav iemesli, mums tā vajag, nevajag. Un tas ir tā galvenā būtības lēpjā šajos te darbos. Ja? Sistēmas un dati var novērtēt darbus,
bet tie darbi ir jādigitalizē. Ja? Kaut kādā veidā ir jādod pretī kilovatstundām, jo enerģija ir darbs pēc fizikas definīcijas, enerģija ir darbs. Enerģija nevar tā vienkārši iznīcināt. Tur pretīm tiek darīts kaut kāds darbs, un šī informācija šobrīd trūkst. Un tas ir visā pasaulē. Varbūt pa informācijas trūkumu, jā, varam nākamais jautājums, tad vai sadales tīkls ir tas, kurš var dot papildus kaut kādu informāciju vēl šiem pamatā uzskaites datiem, vai mēs varam, bet kā sadales tīkls jau papildus likt vēl kaut kādu pievienoto vērtību, papildus informāciju un šos datus tad dot tālāk jau. Jā, sadales tīklam vēlreiz milzīgs paldies. Šī tad diskusija un sadarbība ir vienkārši lieliska. Regulāri tiek jautāts, ko tirgus vēl vēlās, ko pielikt klāt datu pakalpojumam. Šie te visi informācija tiek dota pretī. Atpakaļ mēs saņemam informāciju, kurā laikā tas tiek plānots. Un attiecīgi mēs atkal savu robotu pielāgojam šim te. Ja, teiksim, tagad sadales tīkls nākamā etapā sāks dot šo informāciju par pieslēgumu jaudu, pieslēgumu veidu. Ja, un līdz ar to mēs varam robotizēt tarifu aprēķinu. Ja, katru dienu mēs varam iedot valsts nekustamo īpašumu pārstāvjiem informāciju, hops, šitien tarifu varētu pamainīt. Varbūt šajā objektā pēc tā rakstura, kā viņš šobrīd strādā, var pāriet uz vientarifu zonu. Jo tas mainās arī no tiem energoefektivitātes pasākumiem. Ja, tas ir dinamisks process. Vai tad, jā, tas ir jūsu biznes, jā, pamata biznes, nenoliedzami, un tāds jautājums varbūt, vai šo datu pieejamība un informācijas daudzums, un galvenokārt es gribētu saprast ātrums, jā, ar kādu šie dati nokļūst līdz jums, tad kādā veidā viņi ietekmē jūsu varbūt tās ikdienas biznesu, teiksim, viena diena varbūt tās datu pieejamība nav tik liela, vai jūs uzreiz to izjūtat, jā, un tas ietekmē kaut kādā jūsu ikdienas darbības un biznesu vai nē? Atkal jautājums par darbu, jā, tātad kādu darbu klients veids, jā, ja tas ir kaut kāds parasts, kaut vai tais pašos mums skaļais gadījums valsts nekustamos īpašumos ar elektriskās notakas noķeršanu, kā viņa tiek regulēta un vai automātiski vai vienkārši ar roku. Tur mums pietiek ar tiem pašiem datiem, kas mums šobrīd ir reizi diennaktī pa iepriekšējo dienu. Mēs ļoti labi varam novērtēt tāds pamatdarbs. Protams, kad aiziesim tālāk uz agregātoriem, uz šo te patēriņu pielāgošanu ražošanai, tur, protams, būs vajadzīgi dinamiskāki dati. Ja? Bet ir jāizdara mājas darbs ar pamata lietām, ja? Efektivitātes lietām. Jo visas tehnoloģijas sarežģī procesu, tas nav viegli, tas nav lēti, bet otrā pusē mums nedrīkst būt vienkārši enerģijas izniekošana. Ja, tad šim te sūrējam, grūtajam darbam enerģētikas pusē jābūt pretī tādam pašam darbam izlietošanas pusē. Ja. Vai, Līne, jums šis datu pieejamības ir šo ātrums, kādā veidā līdz jums viņi nonāk, ir apmierinoši? Es teikšu tā atkarībā, kur un ko mēs skatāmies, ja kādas datus mēs pētam. Protams, jo ātrāk, jo tu saņem informāciju par esošo situāciju, jo ātrāk tu vari rēģēt uz kaut kādām nepilnībām. Mūsu droši vien specifikā, kas ir nekustamā īpašuma apsaimniekošana, ja mēs redzam operatīvi kaut kādus lielākus patēriņus, mēs varam rēģēt. Un būsim godīgi, tad enerģijas patēriņš vienmēr ir naudas izteiksmē. Ja? Un bieži vien varbūt mūsu klienti neaizdomājas par šo nozīmīgo aspektu, ka viens ir, ka tev parāda, tu esi patērējis tik un tik enerģiju, cits, cik tu varētu ietaupīt un ietaupīt tiešām finanšu līdzekļus un tos pašus finanšu līdzekļus ieguldīt jau tajā pašā īpašumā, ja? Uzlabojot labjūtību tur. Tas, ko es varētu iezīmēt arī to, ka viena lieta ir, kā Jānis saka, uz datiem skatīties un datus saņemt, cita lieta ir rīkoties atbilstoši
redzamajiem datiem, un tas mums droši vien arī palīdz klientiem pastāstīt to situāciju, atspoguļot to situāciju, jo viena lieta ir, kad tu viņam pateiksi, kad tev tur bijis nepamatots patēriņš, nezinu, kondicionēšanas iekārtas, es slēdzis ne tad, kad vajag. Cita lieta ir, ka tu viņam reāli jau vizualizācijā parādi, cik tad viņš ir patērējis, kurā brīdī, cik tas ir izmaksājis. Un jāatzīst arī, ka manā skatījumā klientus ir jāizglīto gan patēriņa lietās, varbūt mums jau ekspertiem liekas daudz lietas pašsaprotamas, tomēr sabiedrībā daudz lietas nav pašsaprotamas, tie paši klimata jautājumi, un bieži vien ir dažādas diskusijas, vai telpās ir pa karstu vai pa aukstu, tur es teikšu to, ka uz ko es, nu, tas skatījums, uz ko mēs virzāmies, kad tomēr ir arī kaut kāda devēja, kas tev jau arī rāda ne tikai šo enerģijas patēriņu, bet arī to klimata komfortu, kur tu jau var salāgot ar enerģijas patēriņu un parādīt, kurš tas variants bijis labākais. Tas, ko bieži vien tirgu runā par šo spēju pielāgoties enerģijas cenām, man liekas, tas būs ļoti tāds liels solis uz priekšu, jo jāatzīst, ka ja jau šobrīd ir grūti varbūt ēkās sasniegt to pašu energoefektivitāti, jau varbūt ietvarot kaut kādu vienu cenu līmeni, tad nākotnē droši vien mums ir jāskatās uz datiem un sistēmām, kad tas viss būs automatizēts un būs spēja vadīt iekārtas ēkas jau automatizācijas līmenī, jo, ja mēs skatāmies, pieņemsim, uz kaut kādiem cenu kāpumiem vai kritumiem, tad droši vien tur arī ir apakšā liela matemātika aprēķināt to, kuros brīžos mēs varbūt varam to pašu kondicionēšanās sistēmu mazliet palaist, tā teikt, mazākā režīmā un uz kaut kādu cenu pīķi un nezaudējot komfortu un atkal sākt to ventilēšanu. Es sadzirdu ļoti datu sasaisti ar nu, naudisko izteiksmu un kā ir nauda, tā noteikti ir dubult fokus uz to un tad varbūt loģiski rodās uzreiz jautājums par šo tad datu uzticamību, ja? Kurš ir atbildīgs par datu kvalitāti un visā šajā ķēdes posmā, tad kurš nes atbildību par datu kvalitāti un kādā mērā varbūt? Un tas, godīgi sakot, jautājums ir visā šajā piegādes posmā. Varbūt, jā, varat atbildēt ļoti īsi katrs. Skaitītājs ir juridiskā vienība, ja mums jāiet uz tiesu un jātiesājās par to, tad skaitītājs ir tas, kurš to rāda. Ja. Sadalstību gadījumā šeit nekādi jautājumi nav, tur tiešām datu precizitāte ir augsta. Tikko mēs sākam runāt par kontrolu uzskaitēm, ir īpaši ūdens uzskaits sektorā, nu, tur ir liela izaicinājuma datu kvalitāte. Bet datu nodošanas, es gribētu vērst jautājumu, jā, ir no valstiskās puses, teiksim, pats nodošanas process kā tāds, viņš arī ir regulējums vai būtu jābūt regulējumam? Lai tieši kontrolētu šo piegādes kvalitāti varbūt. Tur nemācies atsevišķi teikt, bet nu, noteikti, ka tā, nu, dati pēc iespējas precīzāk, kādi viņi tiek nolasīt, tādi arī jānodod. Un tur, domāju, tas datu tam turētājiem arī ir jārūpēs to datu kvalitāti. Nu, un ja tas nāk no skaitītājiem, tad tas nedaudz savādāk nekā mēs varbūt citās jomās runājam par datu kvalitāti. Šeit tiem datiem vienkārši jāatspoguļo precīzi tam, kas ir izmērīts. Jautājums ir par interpretāciju, varbūt pēc tam un to datu savietošanu starp dažādiem nu, resursiem. Okay. Jā, nu, diemžēl laiks ir pagājis ļoti ātri. Mums jāsaka paldies vēlreiz visiem paneļu dalībniekiem. Es ceru, ka mēs noteikti turpināsim kaut kad tādā vai savādākā veidā arī turpmāk šādi. Paldies! Un pēc īsas tehniskas pauzes tad mēs atgriežamies tiešraidē atpakaļ. Paldies! Thank you.